šur tur ir. O, jau jauni. Kartupeļu laukā arvien vairāk Kolorādo vabolis atrod zemnieku saimniecības Kirši īpašnieks Dimitrijs Paulovs. Šī brīža karstums vabolēm ir pat ļoti labvēlīgs. Tā ir, ka jo siltāks, tad visas vaboles un tie grauzde attīstās straujāk un vairāk. Var nolaist gandrīz pusi kartupeļus. Nu, tad, protams, būs viņi mazi un neizaugs tā. Tas savukārt nozīmē, ka arī raža rudenī varētu būt mazāka. Saimniecība Kirši Lenģu pagastā ir viena no lielākajām Rēzeknes novadā, kur līdzās dažādu dārziņu laukiem ir ierīkoti arī ābeļu, bumbieru un kiršu dārzi. Augļu kokus karstums līdz šim nav būtiski skāris, tomēr lauksaimnieka pieredzē ir bijuši tieši ar to saistīti postījumi. Visiem vajag siltumu, jā, būs, piemēram, jā, augļiem, tad viņi būs saldākie un smukākie, jā. Ot, nu, protams, viss labi, kā saka, mērē. Ja būs kaut kas par daudz, arī slikti. Salīdzinoši, pagājušajā gadā arī bija kaut kur mēnesis tāds karsums, arī dažādā šķirnes no kokiem, nu, saņem to apdegumu, mizes apdegumu un aizgāja bojā. Par lielāku risku šajā laikā augiem gūt saules apdegumus vairāk zina stāstīt uzņēmuma Latgales dārziņu loģistika agronoms Juris Gruduls. Ludzas novada Mežudu pagastā viņš atbild par tomātu siltumnīcu. To lielo karstumā daļas, ja tas palika pilnīgi zaļs, un jau mēs ņemsim nūst. Visus tomātus nogatavināt neizdodas, jo atšķirībā no laika, kad ir vēsāks, karstuma augiem lapas un galotnes jāsaglabā. Lai pasargātu augus, šeit ieviest arī vairāki papildus darbi. Nogrīžot lapas, novākot galotnes, būs saules apdagumi, būs smēgsti tomāti, nu porkaršanas, raža būs mazāka. Mēs ānojam ar augšajiem ekrāniem. Tagad ir sonu ekrāni, līdz pusē aiztaisīt cīt, lai tā saule tik intensīvi nespiedātu īkšā. Tad arī porgojam uz divam nakts laistiešanam. Tumsajā laikā palaistiet, lai augam būtu vīgļok to reitu podzēvot. Gan saimniecībās, gan uzņēmumos auga aizsardzības darbi rada arī lielākus finansiālos izdevumus. Dārziņu laistiešanas nav pagaidām, nav diezgan dārgs prieks. Jā, mums, protams, ir kaut kāds apudiņošanai ir nu, siltumnīcam, jā, un ir, jā, drusciņ tur uztaisīsim tur mellenēm, jā, varbūt tiem vajadzēs vairāk. Katrs līkas darbs jo ir līkas izmaksas, jo mums jau ir īplānots ikdīnā, ka mēs daram to, taidi darbi, kas ir, nu, regulārī. Šitie jau visi pori ir tādi neregulārī darbi un sadarzinājums ir vismaz dubultā, ja ne vairāk, viss degvīlas, kurināmais, viss elektrība kaidā tagad cenā. Lauksaimnieki ir nobažījušies. Ja laika apstākļi būs ekstremāli karsti ilgstoši, tas sadārdzinās augļu un dārziņu cenas, gan arī kopumā rudenī raža būs mazāka. Nozeres eksperti iesaka, ka šobrīd siltumnīcās laistīšanu veikt agri no rīta un veidināt tās arī naktī, savukārt dārzos laukā, atlikt ravēšanu, lai zeme un augu saknes ēnu gūtu no nezālēm. Ausmas Prukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.